Pašlaik Latvijas teritorijā ir 882 bankomāti. Šajā kartē tie redzami ar iezīmētu 10 km rādiusu. Latvijas bankā saka, ka pirms 10 gadiem bija ap 1100 bankomātu. Skaita samazinājums atbilstot pieprasījumam. Un skaidrās naudas pieejamība vērtējama kā laba. Tomēr, lai to tā saglabātu, ir nepieciešami risinājumi. Nākamgad plānots pārtraukt vēl 29 bankomātu darbību. Lielākā daļa no tiem atrodas Rīgā. Komercbankas nesen vienojušās, ka ar bankomātu slēgšanu nepārsteigsies, it īpaši reģionos, pat ja tie nav rentabli. Šajā memorandā, ko mēs esam parakstījuši, mums ir galvenā prioritāte nesamazināt bankomātu skaitu reģionos. Reģionos šis bankomātu skaits netiek samazināts. Man šeit varētu būt izņēmums kādu no lielajām pilsētām viens vai divi bankomāti, bet tā kopumā reģioni šo memorandu netiek skarti negatīvā veidā. Lai sektu uzturēšanas maksu, katram bankomātam būtu ik mēnesi jānopelna no 700 līdz 1000 eiro no darījumiem ar komisijas maksu. Aptuveni puse no bankomātiem rada zaudējumus, saka Finanšu nozares asociācijā. Latvijas bankā norāda, ka noslēgtais memorands esot kā džentelmeņu rokas spiediens, ka visi turpinās uzturēt bankomātus. Ilgtermiņā gan nepieciešami citi risinājumi. Arī šādi rokas spiedieni starp konkurējošām bankām nav ideāli. Protams, ka viss ir labi, un kamēr mēs varam šādi te vienoties, bet to pierāda arī citu valstu pieredze, arī te pat Eiropā, ka nu, regulējums, normatīvais regulējums ir vislabākais, visefektīvākais un arī visskaidrākais. Un arī konkurences padomis savā saskaņojuma viedoklī norādīja, ka šis risinājums nedrīkst būt ilgtermiņā. Proti, jo tomēr mēs esam konkurenti, un šis memorands nozīmē zināmu sadarbību. Patērētāji interesēs, bet tomēr zināmu sadarbību. Tagad Latvijas Banka gatavo likumprojektu, kas noteiktu, cik tālu bankomāts drīkst atrasties no apdzīvotas vietas, bankomātu skaitus klientu skaitu reģionā, pieejamības laiku un arī obligāta prasība ļaut izņemt noteiktu summu naudas bez komisijas maksas. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.